Pret Latvenergo elektroenerģijas tarifu paaugstināšanu protestē ne tikai iedzīvotāji, bet arī pašvaldības. Pēc deputātu akcepta aizvadītās nedēļas Ogres nodu domas ārkārtas sēdē, pašvaldība administratīvajā apgabals tiesā iesniegusi prasību atcelt sabiedrisko pakalpojumu regulātora lēmumu par elektroenerģijas tarifu apstiprināšanu. Līdzīgi rīkojies arī Ķegums, kurš protesta akcijā saņēmis arī vietējo iedzīvotāju atsaucību. Tur ir īstenībā ir iedzīvotāju iniciatīva. Man ir jāuz galda, ko ir savākus parakstus, jā, bet nu, mēs vēl domājam, ko ar tiem parakstiem darīt, jo no tiesas viedokļa paraksta nekas nav. Jā. Tiesā ir citi argumenti. Tāpēc mēs sniedzām tiesā. Par prasības sniegšanu tiesā joprojām domā Ikšķeles un Lielvārdes pašvaldības. Abu pašvaldību finansu nodaļas šobrīd strādā pie aprēķiniem, lai noskaidrotu, cik lielā mērā elektrības sadārdzinājums ietekmēs pašvaldības budžetu. Nu, galīgi ir cipari mums vēl nav, bet diezgan būtiski ietekmēs, jā. Jo iela apgaismojums ir tika dārgāks palīdzis, arī tāpat kā visas pašvaldības, tad attiecīgi īstāk laiku, kā saka, izgaismojums ir šīs ielas un maksimāli mēģināsim dabīt, protams, kas sadādzinās. Galīgi ir cipari mums vēl nav, bet ir diezgan būtiski sadādzinās. Ogres noda pašvaldības finansu ekonomikas nodaļa ir aprēķinājusi, ka elektroenerģijas sadārdzinājuma gadījumā novadam papildus izdevumi 11. Gada budžetā būs vairāk kā 211 tūkstoši latu. 24. Martā Rīgā notiks iedzīvotāju pikets pret elektroenerģijas jauno tarifa plānu. Zanda Treško, Ogres televīzija.